Re! Viss ēters ir te! Šo ceturtdienu Liepājas koncerta zālē Lielais Dzintars pirmo reizi kopīgam koncertam apvienosies Liepājas mežogu kvartets un sitam instrumentāliste Marta Kauliņa Pelnēna. Koncertā In Paradīzum izskanēs miera un spēka mūzika, lieldienu noskaņās un Liepājas mežogu kvartets Ingus Novicāns, Mārts Sauziņš, Aivars Vadonis, Edgars Kalniņš, kā arī sitam instrumentāliste Marta Kauliņa Pelnēna. Šorīt ir pie mums rīta panorāmā. Labrīt, labrīt visiem! Labrīt! Labrīt! Jūs redzēt visu šajā rītā. Ja nu miers un spēks aktuāli vārdi, protams, ne tikai lieldienās, bet arī pasaules notikumu kontekstā. Šoreiz, cik viegli bija pielāgot šo koncertu programmu, Ingus, kā jūs teiktu? Teiksim tā, šī koncertu programma jau tika izdomāta laicīgi. Un šie notikumi, principā koncertu programma bija gatava jau, un viņa vispār tā dabīgi arī saskanēja ar to, ka tur notiek tas, kas notiek, mēs varam darīt to, ko mēs varam darīt, un dot cilvēkiem cerību. Cerību, jā. Mieru, jā, un jā. Mūzika galvenais. Un mūzika, jo mūzika, jā. Laikam ir tas izpausmes veids, kā šajā laikā dot šo iedzīvotājiem. Marta, kā vispār mežara kartets un jūs satikāties? Tu tādas senākas saknes? Jā, mēs visi esam kolēģi Liepājas simfoniskajā orķestrī. Un tā ikdiena ir tāda, ka es viņiem esmu aiz viņiem orķestrī stāvu. Līdz ar to nav tā, ka mēs reti satiekamies. Bet tā ideja, protams, radās slavenā vīrusa laikā, kad, diemžēl, pat koncerts Lielais Dzintars bija aizslēgts iet, un mēs nevarējām uzturēties tur. Un, protams, ka mēs kolēģi sazinamies savā starpā, un tie koncerti nav, un kam gatavoties nav, un sazinamies ar Ingusu. Un es viņam saku, nu ko, uzvinam, nezinu, uzvinam kādam komponistam, paprasam, lai mums uzrakst kaut ko. Nu, spēlēsim un tad redzēsim, vai būs kur atskaņot publikai. Un jā, Rihards Dubrums rakstīja jaunu darbu, un kaut kā tā doma sāka vēlties. Un Rihards Dubrums jaundarbiem pienāca klāt vēl Jāņa Ivuškāna aranžijas dažādām, gan no baroka līdz mūsdienām skaņdarbiem, un tā sniega bumba apvēlās, un tas koncerts vienkārši viņam ir jābūt. Tā. Tas brīdis ir pienācis. Jā, viss ir noslīpēts koncertam, viss ir gatavs? Viss gatavs nekad nav, līdz galam. Tas būs tikai koncertā, jau? Vienmēr var labāk. Nē, jā, kopumā, būs jau labi. Cik liela tā sniega bumba ir savēlusies, cik plaša, cik dažāda būs tā programma? Kas varbūt skanēs vēl pēc tā, ko jau ieskacējat? Jo droši vien, ka tie darbi arī skanēs. Jā, tā tad mums būs pilnīgi no Hendeļa oratorijas Mesijas slavenais kors Aleluja līdz mūsdienām līdz Koena. Slavenajai dziesmai Aleluja, ko arī papildinās, kā jau es minēju, Rihards Dubrums jaundarbs, Jāņa Ivuškāna jaundarbs, kas ir rakstīts tieši šiem kungiem. Un tad būs arī mans pienesums. Tas būs skaņdarbs meža kvartetam, sitam instrumentiem un elektronikai. Tur būs izmantots nedaudz tāds, sauksim tās par mūsdienu iespējām, ko pievienot mūzikai. Tā kā, man liekas, tas piedāvājums ir gana kolorīts, bet viņš ir vienots ar to, ka tā mūzika ir mierīga, viņa ir cerība pilna, bet neviegliprātīga. Tā, viņa ir tāda, jā, manuprāt, šim laikam ļoti piemērot, ne tikai lieldienu kontekstā, bet vienkārši cilvēkiem dot kaut kādu mieru mirkli un kopības mirkli. Miers un spēks, tas viss būs ceturtdienā. Ko šorīt esat sagatavojuši mūsu klausītājiem? Šorīt mēs esam sagatavojuši mūsu kolēģi Aivara aranžēto Amazing Grace, kurā ir iepīts arī Baha korāls, ja es blēju mai Freude. Tas tāds kopā viņam ir izdevies ļoti veiksmīgi salikt, un man liekas, tas ir ļoti veiksmīgs salikums. Nu tad lūdzu.